Labvakar basketbola apskatā. Klāt ir gada īsākais mēnesis, un ziema ir iegājusi beigu fāzē. Tomēr tā mums vēl var atspēlēties martā. Aizvadītajā ceturtdienā Rīgā tikās VF Juniors un Ventspils. Un kādai no šīm komandām būs jāatspēlējas tieši martā, kad abas vienības tiksies atkal. Šoreiz gan Ventspilī. Uz trešo LBL savstarpējo cīņu VF Juniors pieteica arī Jani Čenoku un Arķomu Parahovski. Savukārt Ventspili nesen pastiprinājas Latvijas čempions Efe Džuku. Spēles rezultātu veiksmīgi apmānot savu pretspēlētāju atklāja Jani Čenoks. Bet Ventspilniekiem pirmais ar gūtiem punktiem atzīmējās Jānis Strelnieks. Turpinājumā abas komandas uzbrukuma noslēgumos uzsvaru lika uz centru spēlētājiem. Parahovskis pret Kuzminsku cīnījās abos laukuma galos, bet veiksmīgāk tas izdevās Baltkrievam. Vēlāk viesiem sākās pamatīgs sausuma periods uzbrukumā. Efe Džuku kļūdās, nākamajā mēģinājumā Jakovičs pilnībā atbruņo Ventspilnieku līderi Andersonu, bet otrā galā līdz ar sirēnu un neraugoties uz pārkāpumu atkal precīzi ir Jani Čenoks. Buškevits plaukstas savainojuma dēļ savai komandai nevar palīdzēt, un Ventiņu nedienas uzbrukumā turpinās. Jānis Strelnieks visu dara pareizi, bet Blau bumba ne par ko negrib klausīt. Brazis domīgi noskatās, kā kārtējo veiksmīgo uzbrukumu pabeidz mājinieki. Precīzi no tālienes ir Sandis Valters. Mirkli vēlāk Sandis iemet arī pustālo, un VF Junioram jau plus 16. Tomēr rīdzinieki nedomā apstāties. Ar nesautīgām piespēlēm brīvs metiens tiek noorganizēts Jani Čenokam, un rezultātu starpība turpina pieaugt. Ventspilniekiem pie punktiem izdodas tikt iemetot soda metiens, taču arī pēc šī gulbja realizētā sodiņa juniori joprojām guvuši 3 reizes vairāk punktu – 24-8. Pēc vairākiem nesekmīgiem mēģinājumiem vietu top 5 sev garantē Andrejs Šeļakovs, un pēc spēlētām 10 minūtēm plus 18 VFam. Otro ceturdaļu ar precīzi trīnīti iesāk Jānis Strelnieks, bet Valters, nobloķējot Bankevits metienu, ātri vien aptur Ventspilnieku centienus sadeldēt starpību. Arī otrā ceturkšņa pirmajās minūtēs aktīvs uzbrukumā ir Parahovskis. Ventspils zinējspēks joprojām ir Strelnieks, bet junioriem punkti tik un tā krājas raitāk. Pēc Bakiča precīzā metiena starpība pirmo reizi pārsniedz 20 punktus. Hughes, pilnībā izbaudīdams veiksmīgo spēli ar dribla un piespēļu paraugu demonstrējumiem, sāk izklaidēt skatītājus. Starp viņiem arī jaunievēlētais LBS prezidents Valdis Voins un, protams, Ventspils kluba elite Krauliņš, Voitmanis un Lembergs, kuriem par abēdinājumu Jani Čenoks jau pirmajā puslaikā sameta 20 punktus. Beidzot, ar 7. mēģinājumu trāpīt izdodas Andersonam. Jamaikietis Efe Džuku atsīgi pamana mājinieku atslābumu, un Ventiņi pirmo reizi gūst 6 bezatbildes punktus. Tomēr otrajā puslaikā rezultātu starpību drīz vien pārsniedz 30 punktu robežu. Lai gan Efe Džuku turpina cīnīties līdz galam un met līdz bumba beidzot izkrīt cauri tīkliņam, nākamā minūte aizrit Kaspara Bērziņa zīmē, kurš dominē abos laukuma galos, panākot lielāko rezultātu starpību plus 37 junioriem. Un Ventspils godu treneris Armands Krauliņš vairs nevēlas redzēt laukumā notiekošo. Taču VF Juniors līdzjutēji ir sajūsmā. Trešajā ceturdaļā Ventspilnieku rindās ar 8 punktiem dominē Arturs Bērziņš. Noslēdzošajā ceturksnī visiem izdodas mazliet pietuvoties, precīzi aiz 3 punktu līnijas uzbrukot Bankevicam un Gulbim. Starpība sarūk līdz 24 punktiem. Taču beigās tik un tā pamatīgs zaudējums – 93-65, un lietuviešu speciālists Aļģirds Brazis var sākt meklēt jaunu darba vietu. Rīdzinieku rindās ar 20 punktiem rezultatīvākais bija Jani Čenoks, bet Ventspils labā Jānis Strelnieks guva 13 punktus. Piektdien Iecavā turības studentus eksaminēt bija ieradies pats čempions Rīgas Barons, kas šoreiz iztika bez sava līdera Viljamsa. Lai gan lielākā daļa no pirmā puslaika aizrit līdzīgā cīņā, tā beigas veiksmīgāk aizvada viesi. Silovs piespēlē Pišķaļņikovam, saņem bumbu atpakaļ un ir precīzs, atpūtā ejot 30-16 rīdzinieku labām. Spēles otro pusi ļoti apņēmīgi sāk Višņevicu vīri. Iniciatīvu uzņēmis Roberts Mednis, kurš
vispirms ir precīzi no 3 punktu līnijas, bet jau mirkli vēlāk efektīvi un efektīgi danko, panākot savējiem 1-7. Tas atdzīvina arī fanus. Tomēr sauklis nedod rezultātu, un pirms pēdējām 10 minūtēm ar 49-40 priekšā Baroni. Feldmaņa piespēle pārtver Antropovs, pārskrien pāri visam laukumam un skaisti ar vienu roku ietriec bumbu grozā. Netipiska aina vērojama otrā laukuma galā. Pēc soda ātrā uzbrukuma noslēgumā Pišķaļņikovam izkrīt kontaktlēca, un to atrast palīdz visa komanda. Starpgadījums Barons neizsit no sliedēm, un vairāki sekmīgi uzbrukumi pēc kārtas tomēr salauž studentu pretestību. Beigās tablo vēsta 81-51 Rīdzinieku labā. Es negribu apvainot nevienu puišu, bet tāds vēl vienam otram spēlētājam jāpārdzīvo pubertātes vecums. Un šī gadījumā es domāju, ka tas ir laika jautājums, lai kļūtu par īstiem vīriem. Ko mums pietrūkst tieši vīru cīņa. Protams, mēs esam mazāk augumā, mēs esam maz pieredzējuši, bet jebkurā gadījumā es uzskatu, tieši pietrūkst mūsu sirds tāda riktīgi cīnītāja gars. Spēles sākām ļoti smagi, sevišķi uzbrukumā, un spēle izvērtās, grūti. Ja? Un beigu rezultāts uz tablo varbūt neizsaka to spēles gaitu, jo Turības komanda izrādīja cienīgu pretestību 3,5 ceturtdaļas. Viljamsam ir rokas mikrotrauma, un vajadzības gadījumā viņš bija gatavs doties laukumā, ja? Bet mēs tomēr pieņēmām lēmumu iespēju robežās viņu pietaupīt. Uzvarētājiem labākais Skirmans ar 18 punktiem. Savukārt Turības rindās fantastiska spēle Mednim – 24 punkti, 10 atlēkušās bumbas un 8 izprovocētās piezīmes. FIBA izaicinājuma kausā otro zaudējumu piedzīvojuši Ventspilnieki, kas ar 4 punktu starpību izbraukumā piekāpās Franču Gravelinu. Kurzemniekiem rezultatīvākais bija Rašīts Andersons ar 25 punktiem, bet Arturs Bērziņš pievienoja 15 ačus un 7 bumbas. Pēc šīs spēles, kā grupas virsotnē, nostiprinājušies Gravelins. Otrā mačā Lisabonas Benfika tika galā ar Nočepingas Delfiniem, līdz ar to 3 komandām šobrīd ir vienāds punktu skaits un Ventiņi pagaidām ieņem 3. pozīciju. Šovakar ātrumcilts halles pilotu krēslos sēdēs Jelgavnieki Armands Seņkāns un Kalvis Krumiņš. Bet jūs nekavējoties, es atkārtoju, nekavējoties celieties kājās, jo slavenais DJs Bobs Sinklērs saka, tagad dejo visi. Pagājušajā reizē Turības puiši pirmajā astotniekā neiekļuva. Martiņš Motivāns ieguva 22. vietu, bet Edvardam Ķikutam 29. rezultāts. Tagad rallī mašīnītes kučieries zemgalieši Armands Seņkāns un Kalvis Krumiņš, lai uzvar ātrākais. So clap, so clap, so clap, so clap, let's go! Everybody dance now! Rock this party! Get hot in this party! Don't stop, move your body! Tu jēziņ, trīskāršais salto, redzēji? Dance everybody! bija labs. Get hot in this party! Everybody dance now! Makšķerēšanā gan es te varētu kādam ielikt. Visiem. Jā. Noķer pēdējo reizi. Es? 3. Evo, kas tu noķer? Brauc, lūdzu. Tas bija tāds kija aplis. Tā izgāja. Te izbraukt, tik Ak, jēziņ. Let's go! Ho! Let's go! Dance! Now everybody move! Now everybody shake! Now everybody... Visi dejo un Armands priecājas, jo pirmajā etapā viņš bija ātrāks par Zēvaldu. Bet priekšā otrais brauciens un viss var mainīties. Vāģu nomaiņa un turneja turpinās. Akal. Nebūs laikam pie aršana. Mēs neesam talantīgi, bet tas nekas. Galvenais piedalīties. Let's go! Tur
visu laiku tajā vienā līkumā. Braukt nemāk. Ko nemāk? Piedod meistari, autoralisti, Ārti Dambi vai kā viņi tas sauc. Rock this party. Dance everybody, make it hot in this party. Es man liekas jūtu, ka šodien kāds pīču pārsteigs. Es lieku uz sevi. Dance everybody, make it hot in this party. Kalvis pareizi dara, ka liek uz sevi, jo šajā braucienā viņš uzgrieza īstu motokrosu. Bet ko domā abi jelgavnieki pirms kopvērtējuma? Mēs esam labākie jau. Lai arī Rudolfs Rozītis nav pārspēts, viņi tiešām bija gandrīz labākie, jo abi iekļuva fināla astotniekā. Krūmiņam 5. vieta, bet Seņkānam 7. rezultāts. Pēc nedēļas slopkārs čempionātā beidzot viesosies ventspilnieki. Trasu testēs Lauris Blauss un Akselis Vairoks. Tiekamies jau drīzumā!